Kalleža pavasaros Ventas rumbā atkal var vērot aizraujošo skatu, kad zīves ceļā uz labākām nārstvietām lecot cenšas pārvarēt rumbu. Jau 18. Gadsimta Eiropā Kuldīgu pazina kā neparastu vietu, kur zīves ķer gaisā. Mūsdienās gan šāda zīvuļu ķeršana vairs ir tikai atmiņas, un tajās ielūkojās Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Neparastais skats, kad zivis leco cenšas pārvarēt savu nārsta ceļu traucēkli Ventas rumbu, cilvēks piesaistīs vienmēr. Un vienmēr šai dabas parādībā cilvēki arī ir saskatījuši saimniecisku izdevīgumu. Bet kur saimniekošana, tur noteikumi. Pirmās dokumentos fiksētās ziņas ir no 17. Gadsimta beigām. Tie ir gan dažādu profesiju zvēresti, gan laika biedru apraksti. No tiem arī tālāk Eiropā izplatījās ziņas, ka Kurzemē tīklus nemaz nevajag, tur zivis ķer gaisā. Vācijā tas pat aprakstīts enciklopēdijās vai to laiku valodā leksikonos. Šie dokumenti arī vēstīja, ka Kurzemes hercogu laikos pienākums Ventā likt grozus bija uzticēts Kuldīgas muižas zemniekiem. Katrai zemnieku sētai bija jāierīko viens grozs. Un 18. Gadsimta 20. Gados bija apmēram 70 zemnieku sētas, tātad rumbā tika salikti apmēram 70 grozi. Viss lomas, kas tika noķerts pirmajā dienā, tad tika nodots Kuldīgas latviešu un vācu nabagmājās. Otrās dienas lomas mācītājiem, trešās dienas Kurzemes hercogu ierēģiem Kuldīgas muižā un arī pilī. Sākot ar 4. Dienu, tad viss lomas nonāca Kurzemes hercogu galmā. Jebkuram cilvēkam, kas ieņēma kādu amatu, bija arī nodot zvērests par to, ka savu pienākumu pildīs kārtīgi, čakli un godīgi. Daudz no tiem ir vācu valodā, bet 1761. Gada 11. Jūnijā nodotais rumbas uzrauga jeb vaknieka zvērests ir latviešu valodā. Tas glabājas Latvijas Nacionālajā arhīvā. Šis cilvēks apņemas tos zivju kurjus pareizi uzlūkot un vaktēt, ka nekāda zādzība un nekas cienīgam kungam par skādi nenotiks. Runājot par to, kurā laikā šis te zvejas veids varētu būt izdomāts, saskaņā ar etnogrāfa Salveža Cimermaņa domām. Šādu te veidu piekopa jau vismaz viduslaikos vai pat iespējams vēl ātrāk. Jāteic, ka Kuldīgas novada muzejs glabā fotogrāfijas, kur arī pagājušā gadsimta 20. 30. Gados ūdenskritums ir sētin nosēts ar groziem. Rumba pat bijusi sadalīta privātos posmos. No šitā gala, ka tās renštels, tās klinti izcirstās skait, tad no šitā galva piektā renštela viņam bija. Kuldīdzniece Liesma Lagsdiņa no savas vecvecmāmas stāstītā atceras, ka viens no posmiem piederējis viņas vecvectēvam Žanim Liham Doniņam pat ātrāk, pirms Pirmā pasaules kara. Viņš jau bija plostnieks pēc profesiju, un vasaras profesija viņam bija Ventas zvejnieks. Bija savu noteikumu, nevarēja jau kurš katrs iet uz to rumbu un taisīt savus kroģēles virsē, nevarēja. Vajadzēja tāpatās vai nopirkt kādu gabaliņu vai nomāju katru savu gabalu. Katrai vietai bija sava vērtība. Es zinu, kad dabūju gan savus vimus, nēģis, plašs, gan citas zivs. Andelē jau svaigs. Arī šobrīd šai vietā ir savi noteikumi. Jebkāda veida zivju ieguvušai posmā ir liekta, jo tās tiek saudzētas. Bet neierobežoti var baudīt šo skatu un priecāties par dabas skaistumu. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.